Piektdien, 8. jūlijā, pulksten 9:00 pie Latvijas televīzijas rīkoju preses konference. Jo arī Latvijas televīzija iesmej par tiem vairāk nekā 50 000 cilvēku, kuri ir parakstījušies par ģimenes jēdziena nostiprināšanu satversmē. Nevalstisko organizāciju lūgums ievietot sociālo reklāmu par parakstīšanās iespēju tika noraidīts, jo televīzijai diemžēl nesot brīva raidlaika. Uz manu jautājumu, cik raidlaika tika atvēlēts, lai atspoguļotu praida notikumus, televīzija atbildēja, viņu rīcībā tāda informācija nesot. Kā interesēs strādā Latvijas televīzija? Vai televīzijas prioritāte ir ģimenes vērtības, bērni, dzimtas turpināšana, nācijas saglabāšana vai praids? Uz šiem jautājumiem es vēlos no televīzijas saņemt atbildes preses konferences laikā. Ja mūsu valsts prioritāte nav ģimenes ar bērniem, tad aiz mums paliek tukšums, tukši bērnu laukumi un slēgtas skolas. Ja arī jūs nesiet vienaldzīgi, nāciet uz preses konferenci, aizstāvēsim dabiskas ģimenes vērtības kopā. Tiekamies piektdien!